Rīgas zooloģiskajā dārzā īpaši svētki kaķu lemuriem Vavī un Jacikam pasaulē nācis veselīgs mazulis. Lemuru mamma mazuli slēpj azotē, bet klusi un pacietīgi vērojot lemuru saimi arī jaunpienācēji var pamanīt. Zoodārzā norāda, ka jaunā lemura dzimums pagaidām nav zināms. To uzzinās, kad būs pienākusi lemura kārta saņemt nepieciešamās potes. Mazulis piedzima janvārī un ir vesels. Darbinieki jau novērojuši viņu pirmos soļus, cenšoties iepazīt apkārtējo vidi. Nu jau mazulis ir mazlietiņi paaudzies un tāpēc jau atļaujās uzturēties ne tikai mammai uz vēdera, bet jau pārvietojoties mammai, viņš turās mammas kažokā uz muguras. Tiesa gan tad, kad notiek vienkārši dzīvošanās kaut kur, nu piemēram, uz klintīm augšā, tad, protams, ka mazais jau arī kādu soli pat attālinās no mātes un jau mazliet viņi tā mēģina iepazīt tuvāko apkaimi, bet tā pārsvarā tik un tā joprojām uzturās tuvu mammai un pie mammas. Kaķu lemurs ir iekļauts pasaules sarkanajā grāmatā kā apdraudēta suga, tāpēc ik viena lemura nākšana pasaulē ir nozīmīga. Lemuru dabiskā dzīvesvieta ir Madagaskara. Viens no iemesliem, kāpēc lemuri iekļauti aizsargājamo dzīvnieku sarakstā, ir to dzīvesvides iznīcināšana. Lauksaimniecības dēļ lemuru dabīgā dzīvotnē gadu tiek dedzināta, lai atbrīvotu platības ganībām, kā arī izcirsta, lai iegūtu koksni. Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs piedalās nebrīvas populācijas saglabāšanas un vairošanas programmā. Šogad šis ir pirmais Eiropas zoodārzā dzimušais kaķu lemurs. Tas nav jau.